Brāļi, gribēju ierakstīt jums nelielu video, kā izmantot Movie Maker un YouTube, lai jums būtu mazāk jautājumu un jūs vairāk varētu izdarīt paši. Nu tā vat, kā pievienot video, jūs zinat, vai jūs pārvelkat, vai nospiežat add videos and photos un pievienojat failu, ko jums vajag. Ja jums ir vēl viens video, piemēram, jūs gribat savienot divus gaming video kopā, tad jūs paņemat un uzspiežat šitien un izvēlaties vēl citu video, ko jūs gribat pievienot, vai kādu citu bildi. Nu, piemēram, Danī bildi paņemsim. Nezinu, varbūt jums tur kāds joks vēl, vēl kaut kas ir. Un, ja jūs uzspiežat uz bildi un pēc tam uzspiežat uz edit, tad jums ir, cik ilgi tā bilde ies sekundēs. Šitien ir automātiski uzliekas 7 sekundes. Ja jūs gribat mazāk, jūs izvēlaties šeit no piedāvātā, vai arī jūs varat uzrakstīt paši, piemēram, 0,5 sekundes. Uzspiežat Enter, un tad tā bilde ies tikai pus sekundi. Nu tā. Tālāk ejam, ja par mūziku. Ja jūs gribat pievienot mūziku, man datorā mūzikas nav, diemžēl, neesmu nolādējusi, bet ja jūs uzspiedīsiet Add Music šito te, tad viņam jums ierakstīsies no paša sākuma tā mūzika ies. Ja jūs uzspiedīsiet Add Music from the current point, tad jums mūzika būs no tā brīža, kur ir šitā būtiņa. Sanāk, ja jūs viņu uzliksiet šitien un tad uzspiedīsiet Music from current point, tad viņa jums no šejienas arī sāksies. Kā ierakstīt balsi, jūs zināt, uzspiežat šitien. Tad uzspiežat rekord, un tad, ja jums sanāca, tad save, ja ne, tad cancel. Un te viņi tieši no turienes, kur jums šitā svītriņa ir, no turienes tā balss arī pierakstīsies. Tālāk, ja jūs gribat uzrakstīt uzrakstu beigās, piemēram, redzi, šeit, paiesim apakaļ, mums šito tekstu tagad nevajag, mēs vienmēr varam uzspiest uz to, ko mēs nepareizi izdarījam, vai nu redzi šeit remove, uzspiež redzi tieši uz tā rozā un ar labo taustiņu un remove, un tad viņš tev izdzēsīsies. Vai nu mums te šitien augšā redzat, ir būtiņas uz priekšu vai apakaļ? Nu kā, vai paiet vienu solītu uz apakaļu vai nu vienu uz priekšu, ja jūs neieši pieļāvāt kādu kļūdiņu. Šitās te divus augšējos un apakšējo jums parasti nevajadzēs. Ja jūs gribat pa virsu video uzrakstīt, piemēram, to be continued, nu, būs turpinājums. Te jūs paņemat šito pa vidu, redzat, šitien te uzspiežat, un tad viņš tev, tu vari šeit uzrakstīt, būs turpinājums, nezinu, tad tu vari te, redz, izvēlēties, vai tev tekstu būs pa vidu, vai sāniņu, vai otru sāniņu. Tu vari izvēlēties teksta krāsu, tu vari izvēlēties burtu lielumu, tu vari izvēlēties biezumu, slīpumu, kā viņš uzliks, redzi, kā viņš tev uzies, cik ātri viņš tev uzies, vai viņš tev ātri, vai tev, nezinu, ļoti ilgi. Šitien tu izvēlies, cik ilgi tev tas teksts stāvēs. Vai viņš tev būs pussekundi, vai 1 sekundi, vai 30, to tu arī pats izvēlies. Ja tu uzspiedīsi šitien, skaties, tad tev būs apkārt burtiņam, būs tā kā kontūra. Ja tu uzspieži nekāda, tad nekas arī nav, tā ir automātiski. Ja tu uzspied maziņu, redzi, mēs tagad izvēlamies kontūras krāsu, piemēram, melnu. Un tagad skatāmies, redzi. Pa virsu sarkanai apkārt ir melna kontūra. Izvēlamies dzeltenu kontūru, viņa iet dzeltenu apkārt kā sarkanai. Sarkanā ir burtu krāsa varbūt arī melna, kontūra dzeltena. Un tagad skatāmies reku, tas ir par tekstu. Šitiem mēs izvēlamies cik ilgi tas teksts būs. Tālāk, kur mēs ejam? Šitien, kā tev sākas, kāpēc mums tas kaut kas te aizgāja grīstē bišķiņ, tālāk, šitien mēs varam izvēlēties, kā uziet kadrs, nezinu, redzi, ir, tā, viņš kāpēc man piedāvā pievienot mūziku, šitien tu vari izvēlēties, kā tev uzies kadrs. Tā, šito mēs izdzēšam, to mums nevajag, šito arī nevajag.
Tas tā kā īsti nebūs vajadzīgs. Tālāk, animācijas. Kā tev pāriet no viena kadra uz otru? Piemēram, mēs izvēlamies šitādu te, un tad šitā iet mums video, iet, tad mēs izvēlamies šito pāreju, un nākošais kadrs tev sākas šitā. Tieši pārēja būs tur, kur ir nogriezts video. Šeit mēs arī izvēlamies pārējas ilgumu, cik ilgi tā pārēja rādās. Šeit mēs varam izvēlēties, kā tev izlec ekrāns, vai viņš tev no stūrīša izlec, vai no augšas, vai no apakšas, vai vienkārši normāli. Tālāk, vizuālie efekti. Šeit tu var padarīt melnbaltu video. Redzi? Šeit mēs izvēlamies melnbaltu. Šeit var bišķiņ pamainīt to melnbaltu zili baltu. Jocīgas krāsas, nu parasti tas nav vajadzīgs, bet nu dažreiz kaut kad tas var noderēt, es nezinu. Apēd sēnu, vai uztaisīt, ka viss tagad izskatās kaut kāds savādāks. Iesim tālāk. Šito mums nevajag, šito mums nevajag. Un tur, kur edit, atkarībā no kā, viņš mums derēs pie visiem video. Piemēram, ja mēs uzspiežam uz video un tad edit, tad mēs varam izvēlēties vai pātrināt mūsu video. Šitiem pātrināt viņš var iet. Šitiem mēs varam sagriezt, kā jūs zinat. Šitiem mēs sagriežam, vienmēr var uzspiest būtiņu apakaļ un atcelt to, ko tu esi darījis. Paņemšu bērnu uz rokām. Tā, te tu var atcelt. Šeit tu var izvēlēties, cik tev skaļš būs video, vai viņš tev būs skaļš vai klus tajā brīdī, vai piemēram, ja tev būs balss ieraksts, viņš tev ies apakšā, tad tu var izvēlēties, ka viņš tev ies ļoti skaļi, a mūzika ies ļoti klusu. Nu tā, un video beigās tu uzspied šeit, saglabāt kā recommended for this project, tas ir vislabākais, kas viņš pats noteiks tavam datoram, kāds viņš būs vispārējais formāts. Tā arī paskaties, piemēram, šitiem te, kur ir Danija bilde, mēs varam uzspiest viņu pagriezt, redzi, tā kā arī video tu vari paņemt un pagriezt, kā tev viņu vajag, ja gadījumā kas. Nu tāpat. Es ceru, ka šitais moments ir saprotams, un tālāk es pievienošu, ko tad var izdarīt YouTube, labi? Tā,